Re! Viss ēters ir te! Jūrmalas muzejs 2023. gadu iesāk ar divām izstādēm, pavarot skatu uz gleznotāju Lainas Kainaizes un Baibas Sprances stēlē no pasauli. Divi atšķirīgi likteņi un krasi atšķirīgs radošais rokraksts. Māksliniece Laina Kainaize šovasar svinēs 70. Jubileju. Viņa dzīmusi gleznotājas Birutas Baumanas un tēlnieka Kārļa Baumaņa ģimenē. Personāla izstādē piepildītais laiks māksliniece vēlas atskatīties uz to, ar ko aizvarītie gadi ir bijuši piepildīti. Viens ir, ka tas ir dabā, es strādāju no dabas, un tas darbs arī paņem tos motīvus, kas tur ir priekšā redzami. Bet otrs, un kas ir arī šajā izstādē, tas, kad ir dzīvē būts tur un tur piedzīvots tas un tas. Un tad es viņu staisu kā kompozīciju, savalkot kopā. Viņās ir gan daba, gan cilvēki, gan arhitektūra, gan kaut kas no klusās dabas. Par Latviju, bet arī par citām zemēm, par Gotlandi, par Lietuvu. Tur ir daudz Francijas, kas man tā aizkustināja, Itālija. Māksliniece atzīst, ka pēc savas būtības glezniecībā un pamazām arī dzīvē ar gadiem paliekot ar vienu optimistiskāka. Ar izstādes vēstījumu viņa vēlas sniegt uzmundrinošu. Man darbi ir pietiekoši krāsaini, ka viņi ir sulīgi, ka viņi nes to kopīgo tēmu. Un tas vēstījums, ko es gribu pateikt to, ka dzīve ir skaista, viņa ir interesanta, viņai ir šarms. Un kopnoskaņa, protams, es gribu, lai viņi būtu dzīvespriecīgi, optimistiski, lai mums ir spēks, ņemot sevišķi vērā visus šos te pēdējo gadu skaudros notikumus, lai mums ir iekšējais un arī ārējais spēks. Gaismas un enerģijas pielietu, bet daudz abstraktāku pasauli otrā Jūrmalas muzeja izstādē rāda gleznotāja Baiba Sprānce. Izstādē 9 saulrieti, viņu interesēs saules gaismu kā kustīga enerģija. Mūžsenais simbols vienkārši man piemeklēja nevis ar pašu sauli, bet ar gaismu. Un tā gaisma tik šokējošā veidā izmaina visu realitāti. Un es mēģināju tā kā radīt kaut kādu kopējo kāda saurieta sajūtu vai saurieta portretu. Tas, protams, ir ilūzija. Tā ir tāda spēle, tīri subjektīva versija, kam ar realitāti īsti sakara nav, bet tāda jau ir visa māksla. Baiba Sprānce ikdienā strādā arī kā muzeja pedagoģa Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā, vada ekskursijas un radošās nodarbības. Man liekas ļoti svarīgi, man kā cilvēkam, kas to mākslu pazīst arī no iekšpuses, tā kā nest vēsti, ka māksla ir ārkārtīgi interesanta. Jo bieži vien arī vadot, piemēram, ekskursijas, es redzu, ka cilvēki nesaprot spēles noteikumus, ka viņi kaut kā nevar to mākslu arī uztvert pilnīgi. Un man liekas, ka tas ir ļoti forši, ka es varu to vēsti, viņiem aizdest vēstīt vēsti. Atgādināsim skatītājiem, ka Jūrmalas muzejā ir bezmaksas ieeja visiem un arī dzina interesantas pastāvīgās ekspozīcijas. Anete Lesīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.